Sākumā man vairāk tik uzrunāja par mūzikas autoru tēmu, bet es jau biju gatavs uz to, ka teātrī bieži vien ir vajadzīgs ne tikai mūzika, bet ļoti daudz specefektu. Un šī izrādē ir ļoti, ļoti daudz specefekti, ko es mājās pats radu. Jūs pat nevarat iedomāties. Tur vakar, piemēram, es nopirku gaļas klucis, tur viņi daudzi ir visu kaut kādiem tur mietiem. Es pats situ sev pa seju, pats tur ar mutu visu kaut ko dziedu. Tur, zarus ej ārā lasu. Vakar, piemēram, es vakarā mēģināju atrast zaru, kurš vislabāk atdarina skaņu kā lūstos škaulus. Beigās tas bija ceriņš. Tas ir baigi forši, kad režisors pirmkārt ļoti konkrēti zina, ko viņš grib, bet no otras puses viņš ir gatavs pilnīgi varbūt savādākam pēkšņi pagriezienam, kur varbūt viņš nebija domājis. Un cik interesanti ir tā, ka es kaut ko mājās radu, kaut ko varbūt tāds pilnīgi savādāk nekā sākumā režisors gribēja. Un ar tādām, droši vien, ka nebūs. Un pēkšņi viņš, jau, bet šitas ir baigi labi, šito atstājumu. Jā. Vispār sadarbība, man liekas, starp dažādu tautu un dažādu valstu, dažādiem māksliniekiem un vispār cilvēkiem kā tādiem ļoti interesanti ir. Man laikam līdz šim nekad nav bijusi bēdīgi, slikta pieredze ar sadarbībā ar citu valstu, tā kā gan mūziķiem, gan arī režisoriem un māksliniekiem, izpildītājiem. Tā kā ir baigi forši un es domāju, mēs ļoti ātrā tempā ejam uz priekšu. Šī ir man pirmā vispār tā kā šī ir pirmā izrāde, kurā es rakstu mūziku un arī specefektus tieši Leļļu teātrī. Un ļoti gaidu vispār, kā tas beigās izskatīsies, jo laikam uz izrādu vispār es Leļļu teātrī esmu bijis pirms kādiem 25 gadiem, varbūt vairāk. Tā kā tas tāds, vienkārši aizdomājies, cik ātris laiks skrien uz priekšu. Un es ļoti gaidu tieši arī tāpēc to pirmizrādi, kad šoreiz nevis vienkārši skatīšos Leļļu teātri, bet būšu komponists izrādē.